sniegus, nu paņēmi drustiņ. Jā, nu un tā, šito vārstu. Aizrautīga darbošanās, svaigs gaiss, dabas izzināšana un neviltots prieks par paveikto. Tā ir sniega mājas celtniecība, kas savā piedzīvojumu varā izrāvusi Madonas bērnus. Mēs taisam sniegu māju. Un tas ļoti interesanti. Jā, mūsu būs rotāju iekšā. Gaismiņas, paklājiņas. Varbūt varēsim gulēt tur. Jā! Bet vēl ļoti interesanti, vai tālāk sajūgs vai nē? Interesanti ir šādi darboties. Jā! Līdz ar bērnu prieku, atzinību par notiekošo pauž arī pedagogi un bērnu vecāki. Bez televizora telpā sēdēšanām telefoniem neviens mūsdienās laikam nevar izdzīvot, bet nu, cik iespējams ir jāiet ārā un jādara kaut kas ziemēt sevišķi tik daudz iespējas, ko taisīt un veidot. Arī bērnībā mēs paši ļoti daudz ko būvējām no sniega, man liekas, ka bērniem tas ir jāmāk un jāmācas. Ļoti interesanti un savādāka diena. Pa šo Covida laiku bērni slimojuši visi, ja? Un arī cik es atnācu tagad arī pati pārslimojuši un atnāku un pastos, man bija pirmā nodarbība pēc ilgāka laika. Viņi, var teikt, ir pilnīgi atraduši no fiziskās slodzes. Mēs arī ievada daļā divas minūtītes paskrējām, zēniem bija galviņas slapjas, meitenēm muguras slapjas, vairs nevarēja neko padarboties. Nu, es secināju, ka tur ir katru dienu vajadzētu svaigā gaisā dzīvoties, darboties, jā, sniegā jebkādas fiziskās aktivitātes var darīt. Tā ka te es uzskatu, ka tas tikai ir pa labu bērniem nāk. Visi varēs tikt iekšā, visi varēs padarboties, bet nu, neuzreiz, tas caurums ir maziņš, jūs tie daudz. Šī ir latviešu interpretācija par iglām, tā kā to dara eskimosi, un es to sauc par eskimosu piedzīvojumu. Mēs jau vairākus gadus, līdz šim tikai vasarās, tikāmies arī ar šādiem jauniešiem mežā, un šodien mēs esam sniegā. Es jau daudzreiz esmu teicis, ka tad, kad ir ziema, tad, kad ir sniegs, un tad man ir jāzvana. Nu, pirmais cilvēks ir beidzot zvanis atzirdējuši, un tā ir Sandra. Helmuts ir skolotājs Sandras bijušais audzēknis. Šī ir viņa atgriešanās bērndārzā pēc 28 gadiem. Mūsu sadarbība ilgst jau vairākus gadus. Es esmu ļoti priecīga, ka es viņa dabas dotumu, ko viņš dod no dabas bērniem un vispār cilvēkiem, es arī varu sniegt saviem bērniem tagad veidojot šādu skaistu māju. Bērni priecīgi, gandarīti. Helmutam mēs sakam lielu paldies. Jo viņš mums ir tiešām kā lapsiņa, kā viņš saka, un savu masku un lapsis dod bērniem, un viņi papriecīgi ar to staigāt pa teritoriju. Te gan jāpiebilst, ka lapsas cepure nav vienkārši kā atribūts. Tā ir liecība par Helmuta dalību dzīvnieku aizstāvības akcijā Lapsu tūre. Tikpat aizrautīgi viņš organizē arī dabu izzinošus pārgājienus pieaugušajiem, taču šodien visas domas un enerģija tiek veltīta pašiem mazākajiem. Pienesums ir tāds, ka šī ir mācīšanās būt ārā brīvdabas bērnu dārzi. Norvēģijā tas nav nekas jauns, un tas, ko mēs šodien daram, nu, tas ir ļoti tū tam, tādai pieredze. Ko es pats no tā gūstu, nu, tas ir tas, kas ir, nu, katram dzīvē ir jāatrod tā sava būtība, kas ņem jādara. To, kas ir forši, prieks, nu, paskatāmies uz to mazo meiteni. Nu, tad tādā klasiskā darbā, to, ko mēs šodien šeit piedzīvojam, nu, nekad neviena parasta tāda, nu, klasiskā darba diena, nu, to neaizvietos. Kā uzsver Helmuts, tā arī esot alga par brīvprātīgi veikto darbu. Tas ir tāds, ka dzīvē ir kaut kas vairāk par, nu, projektiem un finansējumiem un nu, tā īstā būtība. Nu, es tā kā novēlu katram to sajust un dzīvē darīt to, kas mums ir jādara. Un tad jau tā dzīve ir citās krāsās un garšās. Cik maksā šādas maidīgas sejas? No kurā projektā to var ierakstīt? Un tad projektā taisa cenu aptauju, mums vajag tomēr lētāko. Nu, kas tas tāds ir? Nu tā. Nu, šitais ir, nu, tā īstam. Īsts prieks. Cik tās maksā? Hei, čau! Sandra Zariņelvis, Cāzars, RedTV.